Labdarības akcijas Dzīvo Vesels laikā Latvijā pirmo reizi iedzīvotājiem veselības aprūpe būs nodrošināta bez maksas. Jēkabpils reģionālajā slimnīcā traumatologs ortopēds Kaspars Ūdris kopā ar vadošajiem Jēkabpils, Rīgas un Klaipēdas speciālistiem pacientus konsultēs un operēs no 10. Līdz 15. Augustam. Nesautīgi sniegt palīdzību, tāds ir mūsu mērķis, uzsver akcijas dalībnieki. Man tā ir 10. Tiesa, ko tu ziedo no sevis, dod no sevis. Bez atlīdzības ar no sirds ar prieku. Nozīme tam ir ļoti liela, jo ir viens brīdis, kad cilvēkam ir jāsāk dot, ka viņš nevar tikai ņemt. Kaut vairāk būtu tādi, kas tā domātu. 8 ārsti kopumā paredzējuši veikt 42 operācijas un 400 konsultācijas, no tām 110 veltot pēdu aprūpē, 120 ķirurģiska rakstura problēmām un 170 locītavu muskuļu izmeklējumiem. Es specializējos traumatoloģija ortopēdija un tas tā darbība, kas, ar ko es vairāk nodarbojos, ir locītavu saišu, patoloģijas bojājumi, traumas, sekas pēc traumām. Tas ir plecu locītava, ceļa, pēdas un gūšu locītava. Un aprūpēsim, kam ir problemātiskas un problēmas kartas pēdas. Tie ir ādas sabiezējumi, plaisas papēžos un pēdas priekšējās daļās, sēnīšas karti nagi. Varžacis, kārpas, ieauguši nagi. Šie pakalpojumi reģionā ir pieprasīti, rindas ir garas, pāris nedēļu laikā bezmaksas pieraksts jau bija pilns. Šobrīd atlikušas vien ap 60 konsultācijām pie ķirurga proktologa. Pēdu aprūpe pieejama visiem, bet pārējie izmeklējumi Jēkabpils pilsētas un tuvāko novadu pensionāriem, cilvēkiem ar invaliditāti vai represētām personām. Tas ir liels atbalsts cilvēkiem, kam ir grūtības pārvietoties un strādāt. No Salas novada tur 18 ir, no kaimiņu pilsētas Līvāniem 10, no Krustpils novada 14, no Pļaviņām kādi 3, visvairāk no Jēkabpils pilsētas 95. Viņš varbūt kautrēs vai ir finansiāli, viņam nav iespēja atnākt pie ārsta un palūkt šo palīdzību, noteikti diagnozi, lai veiktu tālāk ārstēšanu. Un šī akcija, tā tēlaini runājot, būs tas instruments, kas izvilk šos cilvēkus ārā, kuri nespēja ikdienā varbūt sevi mobilizēt un iet meklēt šo palīdzību. Citiem varbūt nav informācijas, citi varbūt netiek līdz ārstam, citiem varbūt ir arī savā veidā samierinājies ar to, kas ir, un tad mēģināsim viņiem palīdzēt, lai viņam nebūtu jāstāv varbūt šīs rindas vai būtu pieejamība, vismaz kaut kādai daļai šo pacientu. Šīs operācijas ir ļoti dārgas, vismaz tās, kuras veic doktors Ūdris, kuras stiprina locītavas, un tur ir ļoti dārgi implanti, tā saucamie, ko liek iekšā locītavās. Tā kā maksas pakalpojumi, domāju, šie iedzīvotāji kategorija ir praktiski nesasniedzama lieta. Ārsti darbu veiks brīvprātīgi un samaksu nesaņems, taču personāla atalgojumu un medikamentus nodrošinās Jēkabpils un tuvāko novadu pašvaldību, kā arī uzņēmēju ziedojumi 20 450 eiro apmērā, bet telpas un aprīkojumu Jēkabpils reģionālā slimnīca. Jēkabpilieši cer, ka turpmāk līdzīgas aktivitātes organizēs arī citas reģionālās slimnīcas. Pieejamību bezmaksas veselības aprūpē veicinot visā valstī.